Turīt Ukrainas galvaspilsētā Kīvā pēc neilgā pamiera atkal izcēlušās asiņainas opozicionāru sadursmes ar miliciju. Valdības spēki izmantojuši šaujamieročus un tiek ziņots par vismaz 25 nogalinātajiem demonstrantiem. Līdz ar to kopējais nemieru upuru skaits ir vairāk nekā 50, bet informācija gan par upuriem bojā gājušajiem ir visai pretrunīga. Plašāk par Ukrainā notiekušo stāsta mūsu speciāla korespondente Kīvā Judita Čunka. Ap pusdesmitiem no rīta Kijevas centrā atkal sākās sadursmes un tās izcēlās pēc tam, kad opozicionāri bija nolēmuši paplašināt savu šī brīža barikāžu teritoriju. Tas ir mazliet viņa atkarot to, ko miliči viņiem bija atņēmuši trešdien, kad notika lielais uzbrukums un kad bojā gāja ļoti daudz cilvēku. Opozicionāri soli pa solim tuvojās vairāk milicijas rindai, tie savukārt atkāpās, un tad vienā brīdī, kā stāst opozicionāri, no milicijas puses atskanēja šāvieni, un šāvēja bijuši snaiperi. Pirmo reizi Kijevas ielās jāsaka, tiek lietoti kaujas ieroči un kaujas patrons. Līdz šim tas nebija, un tas ir viens no tiem biedējošākajiem momentiem, kas šobrīd Kijevas ielās un cilvēku sarunās ir. Es nevienam opozicionāru pārstāvim šeit neesmu redzējusies sāniem ieroci. Ja viņi ir, tad varbūt viņi ir noslēpti, bet tā nekad nav redzēts. Pārsturā viņi met petārdes, viņi vēl kārā bruģakmeņus, ko sašķēla mazākos gabalos un izmanto kā tādus, nu, kā akmeņus met. Tad viņi ļoti daudz izmanto degmaisījumu pudeles, tās viņi arī šorīt lēja pudelēs viss neiedomājamākās. Piemēram, pat zāļu pudelēs lēja degmaisījumu pudeles un ar to viņi pārsturā cīnās. Šāvienu troksnis skanēja vēl labu laiku, un vienā brīdī aiz barikādēm vēl bija ļoti liela dūmi. Kas tajā pusē notika, īsti skaidrs nav, jo pārsturā tik ieteikts, lai žurnālisti tur un vispār cilvēki tajā pusē nerādās, bet ka tur ļoti viegli var trāpīt lodis. Tāpēc tam vienu brīdi viss troksnis apklusa, un tad, kad mēs jau gājām prom no Maidana, tad tajā brīdī vairāk tūkstoši cilvēku, nu, pieci varbūt vēl vairāk, ļoti aktīvi no jauna veidoja barikādes savā atkarotajā teritorijā.